Skatoties uz jūru no malas, nav iespējams pateikt, cik tīra, vesela un daudzveidīga tā ir zemūdens. Taču, pateicoties tehnoloģijām, mēs jūrā varam ielūkoties krietni tālāk. Baltijas jūra Latvijas piekrastē ir bagāta ar smilšu pludmalēm, kas daudziem ir iecienīta atpūtas vieta. Arī zemūdens iemītnieki labprāt uzturas smilšainās vietās, tikai nevis pludmalēs, bet sēkļos. Baltijas jūrā nav paisumu un bēgumu straumju, tāpēc smilts sēkļi vairāk līdzinās smilšu klājumiem, kas atrodas 20 vai pat 30 metrus zem ūdens. Lai arī smilts sēkļi nav vizuāli iespaidīgākie, tajos dzīvo visi, kuriem tīkama ir mīksta grunts. Tās ir dažādas gliemenes, tātad šī gan Baltijas plakana gliemene, gan lielā smilšu gliemene, gan tur ir arī dažādi tārpi, pa virsu tā kā dzīvojās mizīdes un dažādi šīs te garneles. Un tā ir arī zivju barošanās vieta, tāpēc, ka visām butēm un citām zivīm, mencām varbūt jāpiemin, ka tā ir iecienīta barošanās vieta, kur pulcējās tāds daudz viegli pieejams pārtikas. Šādas vietas ir svarīgas ne tikai zivīm. Smilšu sēkļi jūrā ir dzīvotne, no kuras esam atkarīgi arī mēs, cilvēki. Tas ir visplašāk izmantotais, cilvēku izmantotais biotops, jo tur notiek visa zveja. Tur ir grunts tralēšana, tur ir citi zvejas veidi, tur klekstes zvejo ar, es nezinu, kādu tie, ar kaut kādiem vadiem un tur ar šiem te grunstraļiem brauc. Un tas ir cilvēkiem ārkārtīgi nozīmīgi, tāpēc var arī teikt, ka tas ir visvairāk cilvēku ietekmētais biotops, kuru zveja varētu teikt, ka ir prioritāra. Baltijas jūra ne visur ir bagāta ar šādām dzīvotnēm. Smilts sēkļi Latvijas ūdeņos ir bijuši vāji apzināti un izskatās, ka to teritorijas ir plašākas, kā uzskatīts līdz šim. Pie Zviedrijas krastiem un Somijas krastiem, tur, kur ir daudz akmeņu, kur ir klintis, kur ir šie cietie substrāti, tur ar smilšu sēkļiem ir diezgan švaki. Tad šeit apkārt tur ap Igauņu salām, tur viņas tā kā ir vairāk jau. Un Latvijā arī es domāju, ka tas substrāts ir diezgan daudz sastopams. Un tad visvairāk jau tas ir tā kā uz Baltijas jūras dienvidu daļā, tur, kur ir Dānijas visi tie šaurumi un Vācijas piekrasti. Tur Polija noteikti arī ir izcila vieta. Lai šīs vietas apzinātu un aizsargātu, pētnieki dodas jūrā, lai apskatītu, kur tieši smilts sēkļi atrodam un kādā stāvoklī tie ir. 33,1 metrs, 10 grādi. Te ir smiltis, mizīdes, gliemeņu sifoni, pa kādai makomu čaulai. Un te tāds izteikts ripsnojums smiltīs, ir ekviplekste. Smilts sēkļos dzīvojošajiem traumējoši ir grunts mehāniska bojāšana, jo īpaši tralēšana, kā arī ūdens piesārņojums. Tā ir sarežģīta sistēma, kuru nevar atjaunot vienkārši izbarot jūrā smiltis. Lai smilts sēkļi varētu pastāvēt, tiem jānodrošina netraucēta smilts kustība, un to vislabāk var izdarīt, ja saimnieciskā darbība šādās vietās tiek stingri regulēta. Tāpēc iepratim Ventspilī un Pāvilostai iecerēts izveidot jaunas aizsargājamās jūras teritorijas. Tās nepieciešamas, lai zivīm joprojām būtu vietu, kur pilnvērtīgi baroties un uzturēt jūru veselu un daudzveidīgu.